Getliņos šogad sākus darboties Latvijā pirmā bioloģisko atkritumu pārstrādes iekārta. Līdz nākamā gada beigām līdzīgas parādīsies vēl 5 poligonos visā Latvijā. 6 iekārtu būvniecībai atvēlēti 90 miljoni eiro. Tomēr vēl tikai topošo iekārtu jauda ir ievērojami lielāka nekā šajos reģionos radīto bioloģisko atkritumu apjoms, pat ja pilnīgi visu izdotos sašķirot un savākt, secinājusi valsts kontrole. Turklāt poligonos ir arī kompostēšanas laukumi, kur jau nonāk daļa no bioatkritumiem. Taču ir skaidrs, ka šāda bagātība mums maksā gan šodien, dārgi tās. Uzbūvēt, gan arī uzliek uz pleciem, vistiešākā veidā uz iedzīvotāju pleciem, finansiālas logu šīs te jaudas uzturēt arī nākotnē. Arī Getliņu poligonā sākotnēji jaudas bija rēķinātas gandrīz uz pusi lielākas, taču projekta sagatavošana ieilga, arī naudas bijis mazāk, un iespējamo pārstrādes apjomu samazināja no 200 līdz 125 tūkstošiem tonu. Un tajā laikā jau tika ņemts vērā, kad, jo tomēr jau bija šie normatīvi gan par to, kad ir jāsāk dalīti vākt šie bioloģiskie atkritumi, gan par to, ka ir jāsamazina nešķirotas sadzīves atkrituma apjoms. Tomēr jau bija noslēdzies arī šis pirmais periods, kur jau varēja redzēt, ka arī šis iedzīvotājs skaits Latvijā tomēr mazinās un arī šis savākto atkrituma apjoms mazinās. Viens poligons Latgalē atteicies no idejas par iekārtu uzstādīšanu, saprotot, ka tās nespēs noslogot, bet pārējos poligonos būvniecība jau ir dažādā stadijā un visticamāk to jaudas vairs nepārskatīs. Ja tiešām ministrija, balstoties uz mūsu revīzijas rezultātiem, saprot, ka tās jaudas būs par lielu, ir jārauj tas stopkrāns. Ir jārauj stopkrāns, un ja to vēl ir iespējams. Vai tas ir iespējams, to mēs no savas puses nevaram pateikt. Pašreiz mēs tādu iespēju un vajadzību neredzam, bet es neizslēdu šādu iespējamību. Tie, kuri ir uzbūvējuši jaudīgākas iekārtas nekā nepieciešams, tā ir viņu personīgā atbildība par to, gan pašvaldības, gan privātie, kas to ir darījuši. Līdz ar to atkritumu mums var būt tikai tik, cik mums viņu var būt, un vairāk viņus nebūs. Mēs viņus, protams, neimportēsim ne no kurienes. Getliņos tikai 10. Daļa no masas, ko ievieto jaunajā bioatkritumu pārstrādes iekārtā, ir savākta dalītā veidā. Lielāko slodzi nodrošina masa, ko mehāniski atdala no nešķirotajiem atkritumiem, kas jau nonākuši poligonā. Taču tas nozīmē, ka iegūtajā kompostā būs arī stiklu un citu atkritumu daļiņas. Pie Rīgas atkritumu apsaimniekošanas reģionā bioloģisko atkritumu savākšanas sistēmai bija jābūt gatavai jau pirms 1,5 gada, taču tas aizvien noticis tikai daļēji. Pašvaldībām ir dots uzdevums to ieviest, taču tieši kā tam jānotiek, jāizlem vietvarām pašām. Mēs tieši esam lūguši, kāda precīzi tad ir kritērija, ka sistēma ir daļēji ieviesta, gandrīz pilnībā ieviesta. Un pilnībā ieviesta, diemžēl, šādu kritēriju mums nav. Mēs vienkārši strādājam, lai proporcija būtu pēc iespējas lielāka šobrīd, paši gandrīz sev definējotos mērķus. Vēl pērn bioloģisko atkritumu konteineri bija izvietot tikai pusē no Rīgas pašvaldības izglītības iestādēm. Tagad gan tie ir gandrīz pie visām. Savukārt pie daudzdzīvokļu mājām tos atrast nav vienkārši. Rīga nav labākais piemērs. Mēs arī vairāk kārt esam vērsušies pie Rīgas domas un vērsuši uzmanību, kad ir viņiem nopietni jāuzlabo šis darbs, jo, diemžēl, visās apkaimēs šis pakalpojums nav pieejams cilvēkiem. Protams, ir apkaimes, kur ir ļoti labi ir salikt konteineri, cilvēki zina, kas tur ir liekams iekšā un to arī veiksmīgi dar, bet ir arī apkaimes, kurās vēl joprojām šo konteineru nav. Cepurītis apgalvo, ka tagad Rīgā dalīti tiek savākta aptuveni 6. Daļa no visiem bioloģiskajiem atkritumiem, un mērķis ir to gada laikā dubultot. Taču arī ar to nepietiek. Turklāt cilvēkiem jāveido pieredumu šķirot, un pie tā jāstrādā arī pašvaldībai un atkrituma apsaimniekotājiem. Jā, iedzīvotāji šķiro, cenšas, bet bieži vien pieaugumu apjoms tanīs frakcijās ir tāds, ka Getliņa tālāk viņus nevar jau izmantot ierastajā kārtībā, kā viņam tika ieplānots. Līdz ar ko arī sanāk tas disbalans, jo prasības un realitāte nevienmēr saskan. Kādai tieši jābūt dalītajai atkritumu savākšanas sistēmai, ko šķirot un ko nē? Valstī vienoti kritēriji nav noteikti, un tas ir viens no lielākajiem valsts kontrolas pārmetumiem politikas veidotājiem. Protams, ja būtu valstiski noteikts, kas mums ir jāspēj pārstrādāt, protams, ka tad mēs arī domātu un risinātu, kā
no pretējās puses, tātad, ja mums ir deleģējums to pieņemt un pārstrādāt, tad mēs arī domātu, kā no savas puses. Bioatkritumu apsaimniekošanas sistēma visā Latvijā jāievieš līdz nākamā gada beigām, tomēr daļa pašvaldību šobrīd pat nav sākušas darbus. Ja to neizdarīs, Latvijai var draudēt Eiropas soda sankcijas, kuru apmērs ir no 500 000 līdz pat vairāk nekā 10 000 000. Vides ministrijā uzsver Latviju jau ir apmeklējuši Eiropas komisijas noliegtie konsultanti, kas novērtēs progresu un sniegs ieteikumus atkrituma apsaimniekošanas uzlabošanai, bet tas vēl nenozīmē, ka būs jāmaksā miljoni sodos. Soda naudas tātad piemēro pie tad, ja ir acīm redzami pārkāpumi, kur netiek vairs sniegtas, teiksim, pakalpojums, kā tas bija Neapolē savulaik, jā, tur tik piemērots soda naudas, kad atkritums vienkārši neviens vairs nevāc uz ielām. Taču zaudējums var skatīt arī no otras puses. Valsts kontrolē izrēķināts, kā atliekot bioatkritumu dalītās vākšanas un pārstrādes sistēmas ieviešanu no 21. Līdz 23. Gadam, Latvijas iedzīvotājiem bijusi liekta iespēja ietaupīt vismaz 16 000 000 eiro.